Pagājušo nedēļu uzņēmums Aspire Ventspilnieku vērtējumam nodeva savu jauno produktu – runājošās atkritumu urnas. Šodien ir iespēja iemēģināt roku šajos metienos un noklausīties, kā šīs atkritumu urnas runā. Kādi teikumi? Dažādi teikumi jums ir iespēja iemest iekšā atkritumu un noklausīties, kādas frāzes saka. Bet vispiežāk šīs frāzes ir paldies, kā šķiro atkritums vai arī, piemēram, metiens 1-0 vai arī superīgi un tāds, lai piesaistītu pēc iespējas vairāk cilvēks. Tas ir tāds speciāls miskas, kuros, ja jūs trapīsiet, jūs dabosiet punktus. Tā ir tā kā izveidota spēle. Esmu redzējusi, ka citās pilsētās arī bija tāds tā kā miskas, lai cilvēkiem būtu interesi mest viņos, lai nemest, piemēram, citus sarbīdē un tā. Projekts tā izstrādātājiem atnesis uzvaru pirmajā IKT pilotu projektu konkursā, kuru organizē Ventspils pilsētas dome. Konkursa mērķis ir atbalstīt komunikāciju tehnoloģiju jomas jauno ideju realizāciju. Pašvaldība finansē šos projektus, kā arī sako tā tālākai attīstībai. Šī projekta ietvaros mēs izstrādājām prototipus, un mēs viņus tur novietojam mūsu pilsētā, vietās, kur jāapmeklē daudz cilvēku, savai tātad testēšanai, jo mums arī jāsaprot, vai viņas vēl joprojām strādā, vai viņām nerodās kādas problēmas, un lai mēs tās varam novērst. Jo galu galā šī pilotu projekta galvenais pamatmērķis ir radīt produktu, ko mēs pēc tam varam pārdot. Ventspils ir vieta, kur mēs šo mūsu radīto produktu, šo pilotu projektu testēsim. Un pēc tam jau tālāk piedāvāsim, kā produktu iegādāties citām iestādēm. Darbs pie projekta attīstības bijis interesants un aizraujošs, jo Ventspilī tas ir kas jauns. Arī šī produkta veidošanā bijuši savi zemūdens akmeņi. Sistēma, pēc kuras strādā runājošās urnas, mainīta 3 reizes. Piesaistīts Ventspils augstskolas students, kura pārziņā elektronika. Pagaidām urnas runā tikai latviešu valodā, taču iecerēts, ka nākotnē valodas būs vairākas. Tas vispār ļoti interesanti, jo mēs sākotnēji bijām ielikuši skaņas, ko mēs bijām iegādājušies internetā. Un tās bija dažādas kliedzieni un tādas neartikulētas skaņas, durvju aizciršana un kaut kas nokrīt. Bet tad domas komisijā, kur izskatīja šo projektu, komisija teica, ka urnām jābūt runājošām. Un tad mēs sapratām to, ka jā, tik tiešām, kāpēc mēs esam ielikuši skaņas iekšā, ja mēs to varam ielikt kā tekstus. Un tad mēs uzrunājām profesionālus ierunātājus, cilvēkus, kas ir, var ierunājis daudz un dažādas reklāmas televīzijā, iesūtījām tekstus, viņš viņus ierunāja, un tad mēs viņus iekļāvām šajās atkritumu urnās. Tad kopā ir 10 teksti ielikt iekšā, kuri mainās uz riņķi atkarībā pēc tā, cik bieži kaut kāds atkritums tiek izmests. Informācija tehnoloģijas jau kļuvušas par mūsu dzīves neatņemumu sastāvdaļu. Piemēram, gudrās mājas, runājošās atkritumu urnas, robots aukle vai sabiedrība ir gatava šādām pārmaiņām? Jaunā paudze uzskata, ka jā, ir gatava. Šī projekta izstrādātāja mērķi ir tālajoši. Patiesībā viens no galvenajiem iemesliem, atbildot uz jūsu jautājumu par to, vai mēs tam esam gatavi un ka bērniem patīk, bija tāds, ka mēs to projektu pārņēmām, tāpēc, ka mēs ticam tam, ka vieglāk iemācīt dzīvot vidē draudzīgi ir bērnam, kurš pēc tam šā izaug jau ar domu, ka tā ir norma visu, kas ir viņam nevajadzīgs izmest tam paredzētā vietā, nevis attaisīt istabas logu vai mašīnas logu un izmest laukā. Un tas bija arī viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mēs nolēmām to šo projektu pārņemt, jo bērniem caur spēli, caur rotaļu, viņi gribēs dzirdēt nākamo skaņu. Es ticu tam, ja mēs to miskasti atkritumu urnu izliktu laukā, tad vai un tad rudenī noteikti bērnu parkā nebūtu neviena zīle un viens kastens uz zemes, jo bērni visu to būtu sametu. Iekšā. 5 jaunās atkritumu urnas testa režīmā strādās Ventspils sabiedriskajās vietās. Šobrīd projekts ir pietiekoši dārgs, lai to ieviestu ražošanā. Tādēļ turpmākajai attīstībai nāksies meklēt investorus. 1-0 tavā labā. O, šis bija labais.